Vasarā mūsu apavu plauktos var parādīties nelāgi aromāti, pat bīstamas baktērijas. Ja mēs tās neredzam, tomēr sajūtam. Izvēlieties gaisīgās, vieglās, elpojošās un īpaši komfortablās sandales Vokmaks Pure ar unikālo Vokmaks zoli. Nēsājot šīs sandales, sajutīsiet nopuļotās zoles pozitīvo efektu. Acu mirklī mainās un uzlabojas jūsu stāja. Staigājot tiek vienmērīgi izlīdzināts ķermeņa svars, tādējādi samazinot spiedienu uz locītavām, gurniem un muguras. Pat vairāk, ar šiem apaviem tiek īpaši nodarbināta jūsu muskultūra. Vokmaks Pure līnijas sandales ir radīts vieglai, gaisīgai, patīkamai pastaigai un ne tikai. Jaunums! Vokmaks Pure līnijas sandales novērš nepatīkamā aromāta rašanos. Šiem apaviem veikta īpaša antibakteriāla apstrāde, kas likvidēja līdz pat 99% baktēriju, samazinot bakteriālu infekciju veidošanās iespējamību līdz minimumam. Vairs nekādu nepatīkamu aromātu. Parūpējieties par pēdu komfortu arī karstās vasaras dienās. Pasūtiet Pure līnijas sandales no Vokmaks par 49,90 €. Ne stop! Zvaniet, pasūtiet un ietaupiet 40%! Pārdotāko Vokmaks zīmola sandaļu jaunākais modelis Vokmaks Pure. Tagad pieejams tikai par 29,90. Zvaniet un pasūtiet savu izmēru Vokmaks Pure jau tūlīt. Jaunajām Pure līnijas sandalēm ir divu veidu zoles. Pārdomāts dizains sieviešu modeļiem un platāk, izturīgāk pamatne vīriešu modeļiem ļaus pēdai justies brīvi un ērti. Baudiet īpašu stabilitāti pateicoties šim dizaina risinājumam. Vokmaks Pure līnijas sandales ir īpaši vieglas un kompaktas. Tā ir ideāla kombinācija garām pastaigām visas dienas garumā. Vokmaks Pure līnijas sandales veidotas no mīkstiem materiāliem. Tām ir velkro tipa fiksējošās aizderes trīs dažādās vietās, kas ļauj sandales individuāli pielāgot savas pēdas formai. Vienkārši un ātri! Esiet aktīvi visas vasaras garumā ar Vokmaks Pure līnijas sandalēm. Tagad tikai par 29,90 ietaupot 40%. Uzlabota nopaļota zola komfortam, antibakteriāla apstrādes svaigumam. Ērtas, vieglas un tagad tik pieejamas. Nevilcinieties! Preču skaits ierobežots. Zvaniet jau tulīt!